Jau par tradīciju ir kļuvis arī garīgās mūzikas koncerts dziesmu un dēju svētku ieskaņā. Šoreiz koncerta programma ir veidota, lai rastu iespēju apzināties šodienas vērtības un arī mūžību. Koncertā mūsu klasiskās mūzikas spilgtāko komponistu opusus atskaņos Latvijas profesionālie un mūzikas izglītības iestāžu kori. Un koncertu šovakar varēsiet redzēt arī Latvijas televīzijā. Bet jau šobrīd pie Rīgas Doma baznīcas atrodas mana kolēģa Līga Gaigala. Sveika, Līga! Sveika, Anete, un labvakar, skatītāji! Tas beidzot notiek. Vispārējie latviešu dziesmu un deju svētki ir sākušies, un šeit Vecrīgā publika jau publika jau nāk uz Doma baznīcu, kurā būs garīgās mūzikas koncerts. Bet uz sarunu es esmu aicinājusi mūsu kultūras ministru Nauru Puntuļkungu. Labvakar! Labvakar! Mums visus gaida priekšā garš svētku maratons. Kādas ir jūsu izjūtas? Liekam, maratons tas būtu ļoti precīzs apzīmējums, un tās līdzības būtu tajā, ka mēs visi zinām, ka maratons tas ir ļoti grūti, un vienlaikus mēs visi zinām, ja maratonu izdodas pieveikt, tad ir garantēta katarsi, un salīdzinājums tieši vietā, jā. Kādi ir jūsu ceļu vārdi un novēlējumi visiem svētku dalībniekiem? Es esmu absolūti drošs par visiem svētku dalībniekiem. Es esmu absolūti pārliecināts, ka svētku dalībnieki izturēs šo maratonu, izturēs to labā kvalitātē, labā noskaņojumā. Es nebūtu tik drošs par skatītājiem. Jā, jo tas skatītājiem būs lielāks pārbaudījums kā dalībniekiem, un es izmantoju šo gadījumu patiešām aicinu visus skatītājus, visus rīznieks jau sākt savu dalību dziesmu svētkos ar gājienu, darīt to kuplu, izrādīt godu dziesmu svētku dalībniekiem un pēc tam nepagurt kopā ar dalībniekiem un apmeklēt visus pārējos pasākumus. Paldies jums, sveiciens jums arī jums svētkos un jauku vakaru un klausīšanos šī vakara koncertā. Paldies, paldies. Un vēl es gribu aicināt uz sarunu Jurģi Cābuli, kas ir šī koncerta mākslinieciskais vadītājs un diriģents arī. Kāds būs šis koncerts, lai arī mēs viņu redzēsim Latvijas televīzijā tiešraidē, bet kas būs šajā programmā? Sākotnēji gribas teikt, ka es ceru, ka tas būs ļoti īpašs koncerts, jo tas ir dziesmu svētku pats ievada koncerts un skaidrs, ka tam ir jāiedod, es gribētu teikt, sajūta, noskaņojums un tāda skaista lieluma sajūta visiem svētkiem. Koncerta programmā būs tikai latviešu mūzika un tā būs ļoti skaista un pasaulē ļoti daudz atskaņota mūzika. Tā būs mūzika, ko klausītājs iespējams nebūs dzirdējis nekad dažādu iemeslu dēļ un tās būs, tie būs pirmatskaņojumi un tie būs arī jauni pārlikumi. Bet kopumā mēs ar Māru Ķimeli, kas ir koncerta režisors, šo koncertu esam veidojuši tādu ar tādām divām vīzijām. Viena ir šī šodien tik aktuālā mūžības tēmas apzināšanās un otra vīzija, ka tas ir svētku koncerts un tam ir jābūt ārkārtīgi ceļošam, iedvesmojošam un tādās ļoti stiprinošam, sabiedrību stiprinošam. Es jums vēlu izturību un arī sveicu svētkos un lai šovakar labi skan. Paldies jums! Nu ko, visiem sveicien svētkos, visiem izturību un atcerieties, ka garīgās mūzikas koncertu ir iespēja vērot arī Latvijas televīzijā. Anete?